Nākošo brīdē servējot pašiem būs iespēja gūt pēdējo punktu. Pirmā setgumma spēles otrajā setā pie rezultāta 20-19. Un tā mūsiem redzam tribīnes atkal ceļas kājās, kā tas ir ierasta šajā te olimpiskajās spēlēs. Tagad Jānis Šmēdiņš atkal pa Šuilu. Numerdors ceļ, Šmēdiņš blokā un Šmēdiņš gūst 21. Punktu. Dāmas un kungi 20-19 un mūsu sagaida spēles trešais sets. Divu punktu attālumu esam no bronzas godalgām. Dāmas un kungi, kas to būtu domājis? Latvijas duets. Londonas olimpiskajās spēlēs cīnās par bronzu un dara to ļoti veiksmīgi. Tagad Jānis Šmēdiņš. Atkal pa Šuilu. Neveiksmīgi uzņem serve. Bet tur Numerdors centās glābt bumbu, bet šobrīd dāmas un kungi. 14-10 un pirmā mačbumba tieši pie šāda rezultāta. Un neticam, bet tā būs Latvijas duetam. Redzam, nīderlandieši cīņās ar pēdējiem spēkiem, bet mūsē gūs 14 punktu. Tagad servēs Jānis Šmēdiņš. Bronzas medaļas punkts aicina skatītājs no šiem piecelties arī kājās. Es domāju, ka rets skatītājs pie televizora ekrāniem šodien šobrīd var mierīgi nosēdēt. Pirmā mačbumba spēles trešajā setā, joprojām servēm par Ričardu Šuilu. Renders Numerdors, Ričards Šuils un bumba laukumā. Bumba laukumā nedaudz apklusina gan mūsu, gan spēlētāju emocijas. Mainamies laukuma pusē, mierīgi mainamies laukuma pusē un gaidām otro mačbumbu. Skatītāji joprojām paliek kājās stāvot. Redzam mūsē, ja saprot, ka mierīgi. Šobrīd ir jāgaida vai nu kļūdiņi no Rendera Numerdora, vai arī kaut kas vēl labāks. Skatītāji gaida mūsu komandas. Un to mums atnes Renders Numerdors, kas ieservē tīklā. Vai jūs to varat noticēt? To nevar noticēt arī ne Mārtiņš Pļaviņš, ne Jānis Šmēdiņš. Izcīnīts bronzas medaļas Londonas olimpiskās spēlēs. Pirmās medaļas Latvijas sportistiem šajā olimpiādē. Un vēsture tiek kārtējo reizi pārrakstīta. Latvijas līdzjutēji visā pasaulē var līksmot par šo lielisko sniegumu. Pateiksimies, protams, pretiniekiem, pateiksimies leģendāriem Ričardam Šuilam, Renderam Numerdoram, kuram šīs bija visdrīzāk pēdējās olimpiskās spēles. Gaidīsim olimpisko spēļu finālu, pēc kura visdrīzāk arī apbalvošanas ceremonija, kurā uz trešā pakāpienu mēs redzēsim mūsu spēlētājs Mārtiņu Pļaviņu un Jānis Šmēdiņš, kas šodien ar rezultātu 21-19, 19-21 un 15. 11 izcīnīja uzvaru cīņā par bronzas medaļām Londonas olimpiskajās spēlēs. Pieļaujams, ka mūsējiem šodien nemazāks prieks, kā Vācijas pludmales volejbolistam Juliusam Brinkam ar Jonasu Rekermanu. Mūsējie ir jaunākie šajā te kompānijā. Un redzam, mūsējie tad arī šobrīd tiek aicināti uzkāpt uz godu piedestāla trešā augstākā pakāpiena. Lielisks sasniegums mūsu pludmales volejbolistiem var smaidīt Mārtiņš, var smaidīt Jānis. Nu, kurš gan gaidīja medaļas no mūsu pludmales volejbolistiem, bet tā ir kļuvusi par realitāti. Redzam, Jānis savu godalgu jau saņem. Un šis te vēsturiskais brīdis klāt arī Mārtiņam Pļaviņam šobrīd. Nu, tiešām aizkustinoši skati. Ja būtu iespēja, tad noteikti uz šie te godu piedestāli mēs varētu arī aicināt šī te pāra treneru Aigaru Birzuli, kas noteikti vispareizākos taktiskos zīmējumus un vislabākās zāles tam, lai mūsējie sasniegtu visaugstāko panākumu. Tiešām karjeras augstākais punkts, bet cerēsim un noteikti ticēsim mūsējiem, ka tas nebūs pēdējais punkts.